ļoti, ļoti plašs jautājums. Ļoti daudz faktoru jāskatās. No kurienes tad radās Dievs? Kurš rasē Dievu? Bet tas ir ļoti muļķīgs patiesībā arguments. Tā kā šitais tas sātans. Jā, tas varētu būt balss. Tas ir sātans. Jā. Vai jums patīk saņemt dāvanas? Jā, protams. Jā? Best thing, jā. Okay. Kāda ir lielākā dāvana, ko jūs esat saņēmuši? Jebkad. Manas mammas mīlestība. Ok, labs. Es arī piekrītu. Jā? Vecāka mīlestība, ģimenes Bet kaut kas mīlestība. mantisks tāds arī ir, kas? Nu, kaut kāda finansiālā līdzekļa, ko pats var nopirkt kaut ko. Man datoru uzdāvā. Ok, ļoti daudz patiesībā saka, ka dators. Tas ir interesanti, jā, ka liela vērtība uz datoru. Bet jūs pieminējat mīlestību, tas ir baigi interesanti. Ja neviens cilvēks nebija pieminējis patiesībā tādu lietu, ko nevar redzēt. Un, bet, Tas ir best. jā, vai jūs ticat, ka ir vēl lielāka dāvana par mammas mīlestību? No. Kā tas šķiet? Es domāju, partneru mīlestību. Partneri? Jā. Okay. Nē, varbūt miljonus eiro vai vairāk kādi. Jā, viens eiro. Mēs varbūt, ja tu pabeigsi šito sarunu, mēs tev iedosim miljonus eiro. Bet jā, tas ir, ja tu izpildīsi vienu tādu lietu, vai tu esi labs cilvēks. Kā tev liekas, ja tu esi labs cilvēks? Tas ir ļoti, ļoti plašs jautājums. Ļoti daudz faktoru jāskatās. Es teiktu, es varētu pie tā piestrādāt vairāk. Man liekas, Okay. ka ir katram pie tā piestrādāt. Nevar būt vienkārši viens pats labs cilvēks. Vajag kā vienmēr pie tā piestrādāt. Kā tev šķiet? Tu esi labs cilvēks? Nu, gribētu teikt, ka jā. Okay. Bet objektīvi sev jau grūti novērtēt. Vai Hitlers bija labs cilvēks? Nedomāju, nē. Kā tev šķiet? Es piekrītu. Tad kas ir tas veids vai kaut kādas lietas, kas nosaka, kas ir labs cilvēks? Ko tu dari pasaulē? Līders. Tā kā, piemēram, Hitlers nedarīja baigi labu pasaulē, tāpēc es šaubos, ka viņš bija baigi labs cilvēks, bet, piemēram, labs cilvēks tas, kurš nav sautīgs, labs cilvēks tas, kurš dod vairāk nekā saņem, tas, kuram nav problēmas palīdzēt omītei, kura nokritusi ar something vai kaut kas tāds, kurai labs cilvēks, kuram nav grūti pastrādāt bišķi vairāk darbā, lai palīdzētu citiem darbiniekiem, piemēram. Jā, ok, labs. Es tagad, protams, šī būs iedoma pasaule, bet es tagad pateikšu vienkārši tādu veidu. Iedomājieties, ir tas Džeksons palīdz tā kā tantiņam, palaiž viņus apsēsties un tā. Un viņš dara ļoti daudz labas lietas, tad viņš paņem vienā dienā apzog banku. Un tas parādīja beigās tomēr, ka viņš nav labs cilvēks, ne? Kaut kāda lieta. Jo tā ir kļūda. Tas būtu nepareizi. Tas būtu. Ir kaut kādas lietas, ko viņš dara pareizi, un tad ir lietas, ko viņš dara nepareizi. Ir. Nu, jā, bet tu nezini situāciju vēl. Ja viņš vienkārši to dara tā kā naudas dēļ, tad jā, protams, bet ja viņš tā kā grib kādu, viņam vajag tā kā filmās, piemēram, dažreiz apsver, lai, piemēram, jo kādam tuvam cilvēkam ir vajag operācijai. Labi, es ļoti tā kā filmu pasauli, bet tas tā sapratu domu, piemērs, jā. Bet likuma priekšā viņš būtu vainīgs, pareizi. Jā. Jūs varat ielikt tādā testā, pārbaudīt, vai jūs esat labi cilvēki. Jā. Bet jums jābūt patiesiem un godīgiem. Varat būt, ja? Ok. Super. Pirmais jautājums, vai jūs kādreiz esat melojuši? Jā. Jā? Jā. Okay. Kā sauc cilvēku, kurš melo? Nē. Vai jūs kādreiz kaut ko nozaguši? Vai tas ir kaut kas ļoti nozaguši? Jā, protams. Okay. Kā sauc cilvēks, kas zog? Zagļi. Kas jūs esat? Zelta. Melīgi saka. Vai jūs kādreiz esat skatījušies uz pieņemsim meiteni, viņi iet pie ielu, jums riktīgi viņu patīk. Jūs viņu skatāties un jūs iekārt vairāk domās. Kādās seksuālās varbūt domās vai kā? Ir tā bijis jums kādreiz? Es ceru, ka tā ir katram bijusi. Okay. Nesliktā ziņā, bet varētu tā būt, probably. Ok. Vai jums, ja jūs varat atklāt pateikt, ja nē, tad nē, vai jums ir bijis seks pirms laulības? Bez komentāra. Ok. Redzi, un pēc šī morāla likuma jūs pārkāpjat šo laulību. Pat ja jūs paskatījušies uz sievieti un iekārošaties savās domās, jūs jau pārkāpjat patiesībā laulību. Un tas, ko es tagad saku, tas ir morālais likums, varbūt esat dzirdējuši, jeb 10 bauši. To varbūt jūs vairāk esat dzirdējuši, 10 bauši, ja? Esat dzirdējuši, varbūt? Jā, kaut kā. Jā, mēs paskatījāmies tikai uz stream. Kā jums šķiet, vai jūs esat vainīgi? Teikt, ja jūs esat kādreiz zaguši, melojuši, laulības pārkāpēji bijuši, vai jūs sevi uzskatāt par vainīgiem? Nē. Vēl 7 bauši, kas nav pārkāpti. Ok. Tātad tu tagad rekomendēsi, es tev teiktu, ejam apzakt Latvijas banku. Es neiešu. Tā, kas ir pārdaugā. Es Tu neiešu. teikti, ka tas nebūtu slikti. Tas ir slikti.
tāpēc Tas ir slikti. Tad sanāk, ka tu esi slikts cilvēks, pareizi? Bet nē, es neaplaupīju pār. Ok, bet ja vienkārši kad esi zadzis un Dieva acīs, ja mēs tagad runājam par Dievu, Dieva acīs patiesībā jau esi izgāzies. Tas ir bijis zaglis, melis, un viņa priekšā tu jau esi izgāzies. Un mēs visi esam, jo mēs visi kādreiz esam melojuši, zaguši, laulības pārkāpēji esam, bet varbūt jūs esat dzirdējis, ko Jēzus Kristus ir izdarījis. Ja mēs tagad pieskarsimies tā pie Jēzus Kristus, varbūt jūs kaut ko esat dzirdējuši. Jā, bet vienkārši arī tajā aiziet atpakaļ, es netiešām pateicu, ka jūs prasījāt par to domāšanu, kad iet pa ielu. Es negribētu pateikt, es ceru, ka tā visiem ir bijis. Es gribēju pateikt, ka es domāju, ka tā visiem ir bijis. Tas skanēja bišķi dīvaini. Jā, forši, ka tu pakaļ. Es atvainojos. Jā, es skatinu. Ok. Bet jā, varbūt jūs esat dzirdējis kaut par Jēzu Kristu. Vienkārši pirmās domas, kas ienāk. Mītisks tēls. Mītisks tēls. Kā tev? Tā, man viena pols grēkiem. Ok. Te jau skaties tālāk, es nāku atgādāt. Jo ļoti daudz dzirdējuši par Jēzu Kristu un tā, bet viņi nezina patiesībā, ko viņš ir izdarījis. Un tad mēs paskatāmies tiem pašiem bauštiem. Tad es jau arī teicu, ka mēs visi esam vainīgi, jo mēs visi esam nepilnīgi. Mēs katrs esam kādreiz melojuši, zaguši un kļūdījušies savā dzīvē. Un tas, ko Bībele saka, ka mēs visi pēc nāves būs tiesa diena. Mēs visi tiksim tiesāti pēc tām lietām, ko mēs esam izdarījuši. Mēs esam nepilnīgi, mēs visi esam darījuši kļūdas. Tas, ko Bībele saka, ka mums ir pilnīga pazudināšana, nāve. Jūs pilnībā nebūs tā kā iespējas nonākt paradīzē. Jūs esat dzirdējuši debesis un tādu lietu. Jūs paši tam ticat? Ka varētu būt tāda lieta? Kur cilvēks nonāk? Kas notiek? Kāds zini? Es nezinu. Kā man šķiet? Man gribētos ticēt, ka es atzīstu kā cits cilvēks. Bet, man arī ir reinkarnācija, kā piedzimts, kā ne tikai cilvēks, jo kaut kāds, nezinu, dzīvnieks, jau kāds dzīves, es nezinu, kaut kas tāds vajag. Es pastāstīšu īsti to evaņģēliju, kas ir tā lielākā dāvana, tāpēc es sāku runāt par dāvanām, jo tā ir patiesībā ļoti liela dāvana. Ļoti daudz par to smējās un nepieņem to, bet patiesībā tas ļoti noder vēlāk aizdomājoties, jo tam ir liela nozīme. Jo pēc nāves mēs tiksim tiesāti, kā es jau teicu, pēc tām visām lietām, bet cik mēs esam kļūdījušies, mums nav pieejas pie Dieva. Bet tas, ko Jēzus Kristus izdarīja, Dievs sūtīja savu dēlu, kurš sauc Jēzus Kristus, kurš bija šeit uz zemes 2000 gadus atpakaļ un nomira par visiem mūsu grēkiem. Kāpēc viņš varēja nomirt? Tāpēc, ka viņš bija perfekts. Viņam nebija šīs kļūdas, ka viņš bija melojis, zadzis. Viņš nomira par mūsu grēkiem, lai mēs būtu brīvi. Un pateicoties caur viņu, ja mēs viņu atzīstam un pieņemam kā savu kungu, mēs varam būt brīvi no tiem visiem grēkiem. Iedomājieties, teiksim, pieņemsim, jūs esat to pašu notriekuši kādu cilvēku, un jums, protams, ka ir sots, jums ir tiesa un tā. Un ka jums pasaka viss, tu tiec ielikts cietumā uz tik un tik gadiem, par to, ka tu kā notrieci cilvēku. Bet tad iedomājieties, ka ienāk tagad tiesas zālē kāds pilnīgi nevainīgs cilvēks un uzņemās to visu uz sevi. Jūs taču būtu laimīgi visdrīzāk, vai ne? Kāds izpirktu jūs to vainu visu uz sevi paņem. Labāk sēdēt cietumā par savu izdarību. Tāpēc, ka vainas sajūta milzīgi, nevainīgi cilvēkam. Ok. Bet, ja mēs tā skatāmies uz garīgām lietām, tad tas, ko Jēzus ir izdarījis, viņš paņēmis uz sevi. Un tas ir tā evaņģēlija būtība, tā lielākā dāvana. Daudz cilvēki domā, ka pēc nāves nekā nav, un viss beidzās. Bet tā patiesībā nav. Nē, es domāju, ka es domāju, ka tas tā kā izdomāta institūcija, manuprāt, tā kā domāt, kā cilvēks. Es nezinu, lai pārvaldītu populāciju. Es neticu reliģijai, vismaz tam Ābrama reliģijām. Es domāju, ka tas ir izdomāts. Kā radās cilvēki? Caur evolūciju. Ja es pateiktu, ka šis pulkstens miljonus gadus iepriekš pats no putekļiem izveidojās un nonāca šeit, jūs tam ticāt? Nē, viņš ir arī cilvēks. Vai ne? No ko šodien cilvēki? Dievs? Evolūcijas teorija. Bet kā radās pasaule? No kā? Kas notika? Lielais sprādziens notika. Kas radīs sprādzienu? Tu zini, ka kur tagad no gaisa nevarētu kaut kas uzspēt. Vai ķīmiska reakcija? Tur bija. Tur bija tas prikals, ka atomis. Kurš sadīja atomus? Kā zilā gaisā pēkšņi atomus šeit uzsprāga un radās vai kāds cilvēks, pulkstens, kas iet uz riņķi. Mājas, nekur uztaisītas, tev acis uzstās, ožu tevi, krāsas dažādas. Man vērēja enerģijas visnodās. Garšas. Iedomājies, cik īstenībā komplicēts cilvēks ir radīts, ka viņam ir gan garšas kārtiņas, gan redze, dažādās krāsās mums acis ir, dažādas smaržas, kādam patīk, kādam nepatīk.
Es aizdomājos par to. Tas ir Dieva māksla. Vai, ka pieņemsim arī, jūs redzat, tur laiva peld. Viņu kāds visdrīzāk dizainēja un uztaisīja. Radās. Vai pieņemsim ēka. Mēs loģiski saprotam, ka viņi pati no sevis nav uztaisies. Kāds rasēja un viņi uztaisīja kāds. Un līdzīgi ir ar pasauli, kad Dievs patiesībā radīja cilvēku savā līdzībā un visu pasauli. Bet jā, atgriežoties pie tās vēstas. No kurienes tad radās Dievs? Kurš rasēja Dievu? Dievs nav laikā. Viņš ir ārpus laika. Tāpēc viņš varēja radīt kaut ko. Nu kā tad radās laiks? Viņš radīja. Ir diena un nakti, saule, mēnesis stundas. Kā tad atšķirība, ja varēja rasties lielais sprādziens, ja varēja rasties Dievs? Par kādu lielā sprādzienu runā? Ja Dievs radīja zemi, nevis ceru. Par kādu Dievu jūs runājat? Jēzus Kristus. Ja, nu, manuprāt, tas, ka mēs tā kā aizgājām sākām runāt par to, kā radās tieši pasaule, tas, kad īsti neviens nevar izskaidrot tieši, kā tieši tas viss radās. Manuprāt, cilvēki vienkārši grib tik ļoti to zināt, tāpēc viņi visu liek to uz to Dievu. Tāpēc, ka viņiem nav cita veida, kā to paskaidrot. Un tas, manuprāt, arī reliģija, kā vispār pastāv reliģija, kas tā vispār tāda institūcija izdomāta. Tāpēc, ka cilvēki vienkārši viņi baidās. Mēs visi baidamies arī. Es nedomāju, kad tas ir vienkārši tāds, tas ir izdomāts. Tāpēc, lai mēs tā kā nebaidām. Nav otrādāk tā, ka cilvēki baidās, ka bija kāds radītājs un viņi izdomāja, ka tas sprādziens, kas neradīja neko. Jo loģiskāk taču ir pateikt, ka ēku kāds taisina, nevis ka ēka uztaisies pats no sevis. No nekā, pareizi. Bet tas ir ļoti muļķīgs patiesībā arguments, ka ēka uztaisies pati no sevis. Ja mēs zinām, ka tā nav. Bet ēka, tas sanāk, ja cilvēks teorētiski būtu tā ēka, tad Dievs uztaisīja to ēku, piemēram. Tieši tā. Bet no kurienes tad Dievs radās? Viņš nav redzams. Viņš ir debesīs, garīga lieta. Jūs zināt, no kā cilvēks vispār sastāv? No orgāniem. No orgāniem. Tā ir miesa. Mēs sastāvam miesu, miesa, ok? Jā, mēs tevi redzam fiziski vai ne? Un tad ir dvēsele. Tas ir dvēsele. Tev ir emocijas, viņš tagad pasmējās. Pareizi. Mēs neredzam. Mēs ar savām acīm varam redzēt, kā miesā tas izskatās, ka smaida, ka ir dusmīgs vai kā. Pareizi. Un tad ir gars, tad ir garīga lieta, ko mēs neredzam, bet ko mēs varam izjust. Un tas ir svētais gars, trešā lieta. Trīsvienība. Man liekas, tas vienkārši ir hormonāls kaut kādas problēmas. Hormonāls? Jā. Piemēram, testosterons vai kortizols, piemēram, kas sastāv no ķīmiskiem savienojumiem. Tu esi kādreiz izjūtis depresiju? Nē. Vai tev ir bijis depresija? Nē, depresijas, jā, man liekas, visam viņš. Tā ir garīga lieta. Tas ir garīgs uzbrukums. Ja ir arī labas lietas, kā mēs tagad runājam, kas ir Dievs, ir arī tāpat sliktas lietas. Varbūt jūs dzirdējuši arī, ka pasaulē ir daudz raganas burvi, un tādas lietas ir dēmoniskas lietas un okultisms. Kas tas ir dēmoniskas lietas? Tāpēc, ka viņi pielūdz Sātanu, kas ir pretējs tieši Dievam. Jā. Tā kā šitais tas Sātans? Jā, tas varētu būt Bāls. Bāls, jā? Iespējams. Varbūt kāds cits. Tas arī Sātans un Bāls, jā? Jā. Principā viņi izmanto ļoti daudz sātanismu un tā. Tāpat arī varētu būt tas, ka tie burji, raganas, viņas tā kā, cilvēki tas pats arī, manuprāt, cilvēki baidījās, viņi nevarēja to paskaidrot, un loģiski to vainojas Sātanu un grēkiem. Bet manuprāt, tāpēc, ka cilvēki ir dzīvnieki, teorētiski. Jā, protams, mēs salīdzināmies ar pērtiķiem, piemēram, kaut kas tāds, tas baigi sliktā pērtiķi. Bet, manuprāt, es nedomāju, ka tie visi grēki, tie vienkārši cilvēku emocijas, cilvēki baidās no pasaules. Un tāpēc arī, piemēram, šitie visi burģi raganas, viņi centās normāli attīstīt savu pasauli, un tāpēc ar šo attīstību cilvēki nevarēja tam pielāgoties, un loģiski cilvēki vainoja to uz Sātanu. Tāpat arī tieši te, kad Darvins izlaida savu evolūcijas teoriju, visi apsmēja viņu par to, ka viņš pielīdzināja cilvēkus pērtiķiem. Tas, manuprāt, bija ļoti, protams, cilvēki būs vienmēr stulbi. Mēs galu galā īsti nezināsim atbildi, bet, manuprāt, izmantojot empīriskas rezultātus un empīriskus aprēķinus, manuprāt, mēs arī esam pieiet pie tā un saprast, ko mēs tieši darām šajā pasaulē. Bet es tomēr domāju to, ka reliģija un kristietība, es atvainojos, tas varbūt jums nepatiks. Es domāju, ka tas vienkārši, tas jau ir, novecojums. Un, manuprāt, vajag vienkārši jaunākas lietas izdomāt.
Okay. Paldies par tavu viedokli. Bet, kas tieši Jēzus Kristus? Kāpēc te, piemēram, Muhameds? Tāpēc, ka Muhameds ir cilvēku izdomāts. Kurš saka, ka Jēzus nav cilvēku izdomāts? Dievs tēvs sūtījis savu dēlu. Jēzus Kristus ir vesels stāsts Bībelē aprakstīts vēstures. Tad Dievs tēvs arī sūtīs Muhamedu. Nav, tas ir grēcīgā iespēja izveidojis Dievs. Tāpat kā arī rekurīt šie tā visi buļļi, vērši. Tie arī tika izveidoti ar ragiem arī, jā. Izveidoti kā dievi. Patiesībā arī vecajā derībā tas ir ļoti rakstīts, ka viņi pielūdza vienkārši kaut kādus dzīvniekus. Mans mērķis bija vienkārši jūs iedrošināt par Jēzu Kristu, kas viņš ir, ko viņš ir izdarījis. Un es varu iedot jums vienkārši pēdējo tādu... Eiro? To arī. Bet es vēlos jums pastāstīt vienkārši īsi par to evaņģēliju, ko es teicu, tādu salīdzinājumu. Iedomājieties, ka jūs lidojat lidmašīnā tagad. Jā. Un sēžat lidmašīnā un pieņemsim Spāniju, siltu zemkrīt lidojat. Un jūs sēžat savā vietā, dodaties, un jums pienāk kāds ar metīru somu, apbružāt, un grūž jums to rokās. Jūs neņem? Teikt, paņem. Ja viņi netīrs, ne? Okay. Un pieņemsim pilots lidotu, viss būtu forši, bet vienā brīdī pilots pateikt, ka lidmašīnu nav iespējams nosēdināt. Viņš salusies avārijas situācijā un lidmašīna iet postā, un ka viņā varēs. Bet tajā brīdī tas džeks, kas jums deva somu, viņš saka, hei, bet šis ir parašūts, tā kā jūs drīzāk skriet pie viņa un paņemt to parašūtu, jo jūs ticētu, ka tas parašūts var jūs izglābt. Jūs liktu visu to ticību uz parašūtu, ka viņš var izglābt no lidmašīnas, kas ietrieksies klintī. Un tas, ko es gribu vienkārši uz salīdzinājumu teikt, ir tas, ka mūsu dzīve ir kā lidmašīna. Katru dienu vismaz nomirst 150,000 cilvēku, ir bieži džet dienā, ja pat ne vairāk. Jā. Un tā ir tā lidmašīna, iedomājies, vairāk cilvēku nomirst. Bet tā apbružātā soma ir tas evaņģēlijs, ko stāstīja Jēzus Kristus. Kāpēc apbružāta? Tāpēc, ka ļoti daudziem cilvēkiem nepatīk izdzirdēt vārdu Jēzus, viņi netic tam un tā tālāk. Viņam liekas, tas nav priekš manis. Varbūt ir iemesls, kāpēc viņa apbružāta. Tāpēc, ka cilvēki ļoti iemīlēs šo pasauli un to grēku. Tāpēc tā ir. Ka cilvēki uzskata to par nepatiesību, Jēzus Kristus. Bet, ja jūs zināt, ka tā apbružātā soma var jūs izglābt, kas ir izplatnis, tad jūs drīzāk viņu ņemtu un izmantotu. Un līdzīgi ar to, ko es jums vēlos pateikt, nav tā, ka es ienīstu jūs vai kā. Es tiešām mīlu visus cilvēkus, kas šeit ir uz zemes. Es nemīlu, protams, to grēku, kādī Jēzus to teica. Bet jā, viņš vēlās, lai jūs nākat pie viņa, viņš vēlās, lai jūs pieņemt. Un tas arī tas, kas Bībelē teica, ka viņš gaida jūs, viņš gaida, kad jūs nāksiet mājās, tā teikt, garīgais mājās. Vienkārši tāds iedrošinājums par to, ka mūsu dzīvē kā lidmašīna, kur vienā brīdī beigties. Tas parašūts ir tas, uz ko mums jāliek ticība, ja Jēzus Kristus.